Izslāpušā vārna. Kādā karstā dienā izslāpuša vārna lidoja pa visiem laukiem, meklējot ūdeni. Ilgu laiku viņš nevienu nevarēja atrast. Viņš jutās ļoti vājš, gandrīz zaudēja cerību. Pēkšņi viņš zem koka ieraudzīja ūdens krūzi. Viņš lidoja tieši lejā, lai redzētu, vai iekšā nav ūdens. Jā, viņš varēja redzēt nedaudz ūdens krūzē. Vārna mēģināja iebāzt galvu krūzē. Diemžēl viņš atklāja, ka krūzes kakls ir pārāk šaurs. Tad viņš mēģināja stumt krūzi, lai tā sagāstos, lai ūdens izplūstu, bet krūze bija pārāk smaga. Vārna kādu laiku smagi domāja. Tad, palūkojoties apkārt, viņš ieraudzīja dažus oļus. Viņam pēkšņi radās laba ideja. Viņš sāka vākt oļus pa vienam, katru iemetot krūzē. Arvien vairāk oļu piepildot krūzi, ūdens līmenis turpināja celties. Drīz tas bija pietiekami augsts, lai vārna varētu dzert. Viņš dzēra ūdeni. Viņš laimīgs aizlidoja. Morāle: domājiet un smagi strādājiet, jūs varat atrast risinājumu jebkurai problēmai. Thanks for watching. Don't forget to like, comment and share.